Šovakar raidījumā Jekabpilī busiņš ietrietas kravas automašīnā, šoferis gājis bojā. Uzsāk veloceliņa izbūves darbus no Jekabpils uz Salu. Turpinās jaunās ielas remonts Jekabpilī. Jekabpilī 14. maijā īsi pirms 9:00 vakarā notika smaga avārija. Transportlīdzekļa Volkswagen vadītājs, 1972. Gadā dzimis vīrietis, nespēja tikt galā ar vadību un ietriecās kravas automašīnā Scania. Volkswagen šoferis zaudēja dzīvību. No automašīnas viņu atbrīvoja ugunsdzēsēji, izmantojot hidrauliskos instrumentus. Savukārt neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķi konstatēja viņa nāvi. Kādā video fiksēts, ka neilgi pirms avārijas tas pats Volkswagen mikroautobuss lielā ātrumā traucies par Rīgas ielu, apdraudot citus satiksmes dalībniekus. Mirkli vēlāk notika liktenīgā sadursme ar kravas auto. Tas notika Rīgas ielas un Nomalas ielas krustojumā pie pagrieziena uz CSDD Jekabpils tehniskās apskates stāciju. Valsts policijā informē, ka Volkswagen ietriecies kravas automašīnā brīdī, kad tās vadītājs, 1989. Gadā dzimis vīrietis, veica pagrieziena manevru. Par notikušo uzsākts krimināla process un policija izmeklē notikušā apstākļus. Likumsargi uzsver, ka pagaidām vēl nav noskaidrots, vai Volkswagen vadītājs bijis alkohola reibumā vai nē. To varēs pateikt tikai pēc ekspertīžu veikšanas un rezultātu saņemšanas. Notikuma vietā bija Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta, Jekabpils daļas autocisterna un glābšanas transportlīdzeklis ar 6 ugunsdzēsējiem glābējiem. Viņi ne tikai izcēla cilvēku no auto, bet arī atvienoja akumulatora klemmes un sakārtoja ceļa braucamo daļu. Jekabpils novadā gar valsts reģionālo autoceļu aizkraukli Jekabpils posmā no Jekabpils pilsētas līdz Salasciemam ir uzsākti veloceliņa un gājēju celiņa izbūves darbi. Tos veicis IA Ošukalns, ar ko noslēgts līgums par vairāk nekā 1,5 miljoniem eiro, ieskaitot PVN. Uzņēmumā informē, ka šobrīd notiek apauguma noņemšana, kā arī koku un krūmu zāģēšana. Tikai pēc tam varēs uzsākt pašu veloceliņa būvniecību. Saistībā ar darbiem autoceļa posmā no Jekabpils līdz Salai līdz 50 km/h ir ierobežots maksimālais atļautais braukšanas ātrums. Būvdarbu vadītājs Andris Kusiņš aicina šoferus ievērot uzstādītās ceļa zīmes, pat ja kādā brīdī šķiet, ka šiem ierobežojumiem nav pamata. Viņš uzsver, ka strādnieku rosība objektā kļūs arvien lielāka, tādēļ ātruma ierobežojums jāievēro gan savas, gan arī strādnieku drošības dēļ. Pagaidām darbu veikšana būtiski netraucē satiksmi, bet Andris Kusiņš uzsver, ka vasarā būs periodi, kad tiks uzstādīti luksofori, organizējot satiksmi tikai pa vienu braukšanas joslu. Tas būs nepieciešams galvenokārt brīdī, kad tiks būvētas 3 caurtakas. Jaunais velosipēdistu un gājēju celiņš vedīs gar šosejas malu, savukārt vietā, kur ir tilts pār Pelītes upi, celiņš tiks veidots pa veco tiltu, kas tiks atjaunots, saglabājot vēsturisko izskatu. Gājēju un velosipēdistu celiņa kopgarums būs 3,92 km, bet platums 2,5 metri. Tas plānots ar asfaltbetona segumu. Projekts skar vairākus privāti īpašumus, un valdība šonedēļ atbalstīja satiksmes ministrijas sagatavotos priekšlikumus par vairāku īpašumu atpirkšanu celiņa izbūves vajadzībām. Projekta īstenošanai nepieciešams atpirkt nekustamos īpašumus Līči, Mūsu mājas 1 un Vāverītes. Celiņa izveide tiek finansēta no valsts budžeta. Jekabpilī turpinās jaunās ielas būvdarbi, kas tika uzsākti pirms vairāk nekā 2 mēnešiem marta sākumā. Remontu veicis IA Ošukalns par līgumcenu vairāk nekā 2,7 miljoni eiro ieskaitot PVN. Pirmais posms, kurā tiek veikti darbi, ir no Zaļās ielas līdz Jekaba ielai, un šobrīd strādnieki ir uzsākuši sadzīves kanalizācijas izbūvi. Esam izbūvējuši divas komunikācijas 190 metru garumā, tad lietas ūdens kanalizāciju un ūdensvadu. Un šobrīd var redzēt, ka esam atgriezušies, lai sāktu būvēt fekālās kanalizācijas tīklu. Jaunās ielas posma pārbūve ir 2 gadu projekts, un būvnieks iekļaujas plānotajā grafikā. Tomēr darbi rit daudz lēnāk nekā paši darbu veicēji bija iecerējuši. Sarežģījumus rada tas, ka inženieru komunikācijas ir jārok ļoti lielā dziļumā.
Projektā paredzēts komunikāciju iebūves dziļums 4 metri dziļumā, vietām pat 4,5 metri dziļumā, un faktiski izrokot šo te tranšēju šādā dziļumā, mēs nobloķējam visu ielu, kas mums sarežģīja materiālu piegādes darbus un liekās grunts aizvešanas darbus, kā rezultātā mums tie darbi neiet tik raiti, kā pašiem gribētos. Strādniekiem visu laiku ir jānodrošina blakus esošajām ēkām ūdens, kanalizācijas un citu komunikāciju pieejamība. Tādēļ inženiertīkli tiek būvēti pa daļām. Tas nozīmē, ka vienā posmā tranšejas tiek raktas vairāk kārt. Lai gan darbu norise ir sarežģīta, Ošukalns mēģinās paspēt līdz septembrim posmā no Zaļās ielas līdz Jēkabpils 2. Vidusskolai izbūvēt asfalta seguma apakškārtu. Mēs ceram, ka aizies raitāk, jo no Jēkaba ielas ir iespēja strādāt uz abām pusēm, tad mums ir jāsaskaņo materiālu pārvadāšanas schēma pa Jēkaba ielu. Tur, protams, asfalta seguma ir neatbilstoša, lai lielas transporta slodzes virzītu pa šīm ielām, tāpēc jāskatās, bet no plāna mēs negribam atkāpties, runāsim ar apakšuzņēmējiem un mēģināsim to īstenot. Kopumā projekts paredz jaunās ielas pārbūvi posmā no Zaļās ielas līdz Viestura ielai. Projekta finansēšanai Jēkabpils novada pašvaldība ņem aizņēmumu no valsts. 15. maija pusdienlaikā Jēkabpilī bija apgrūtināta satiksme Rīgas ielā iepretim veikalam Maksima. Satiksme bija traucēta, jo brauktuvi daļēji bloķēja divas valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta automašīnas, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta auto, kā arī valsts policijas ekipāža. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā informē, ka pusdienlaikā tika saņemts izsaukums uz dzīvojamo māju, kur dūmvadā dega sodrēji. Operatīvie dienesti bija ieradušies reaģējot uz šo izsaukumu. Šajā notikumā cietušo nav. Jēkabpils novada Saukas pagasta Lonē, kāds 1962. Gadā dzimis kungs vadīja Mercedes-Benz markas spēkratu, nepārliecinājās par ceļu satiksmes drošību un uzbrauca stāvēšanai novietotai Renault automašīnai. Ceļu satiksmes negadījumā neviena persona fiziski necieta. Par notikušo transporta līdzekļu vadītāji vienojās uzrakstot saskaņoto paziņojumu. Jēkabpils autobusu parks ieviesis iespēju papildināt autobusa karti internetā. Katrs pasažieris, kurš Jēkabpils pilsētas maršrutos braucienu apmaksu iepriekš veicis ar Jēkabpils autobusu parka izsniegto braukšanas karti, tagad varēs pats veikt braucienu papildināšanu autobusu parka mājaslapā, ievadot savas braukšanas kartes numuru. Karti iespējams papildināt par 10, 20 vai pat 60 braucieniem vienā reizē, un apmaksa ir jāveic izmantojot internetbanku. Pērkot 10 braucienus, viena brauciena izmaksas būs 72 centi, savukārt iegādājoties 40 un vairāk braucienus, viens maksās 64 centus. Uzņēmums atgādina, ka braukšanas kartes izmantošana ļauj pasažieriem iekonomēt naudas līdzekļus. Līvānu novadā ir stājušies spēkā saistošie noteikumi par koku ciršanu ārpus meža Līvānu novadā. Šie noteikumi nosaka koku ciršanas ārpus meža novērtēšanas kārtību, sabiedriskās konsultācijas kārtību, būtiskos gadījumus, kad novads rīko sabiedriskās konsultācijas par koku ciršanu ārpus meža, kā arī bioloģiskās daudzveidības samazināšanas aprēķināšanas un kompensācijas kārtību Līvānu novadā. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. Atzīmējot ugunsdzēsēju un glābēju dienu un ugunsdzēsības Latvijā 159. Gada dienu, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests 17. maijā rīko atvērto durju dienu visās daļās un postiņos. Savas durvis no pulksten 9. līdz 19. vērs vaļā arī Jēkabpils un Līvānu ugunsdzēsēju depo. Jēkabpilī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta ēka atrodas Bebru ielā 100, bet Līvānos Celtniecības ielā 4. Šajā dienā mazie un lielie apmeklētāji tiks iepazīstināti ar ugunsdzēsēju ikdienu, telpām un tehniku. Ģimenēm un individuālajiem apmeklētājiem savus apmeklējums iepriekš nav jāpiesaka. Jēkabpilī Mežrūpnieku ielā 2A 23. maijā 11.50 notiks bezmaksas klātienes seminārs aktualitātes mežu īpašniekiem. Eiropas Savienības atbalsta jaunā kārta plānota septembrī. Šī pasākuma mērķis ir informēt meža īpašniekus par viņiem aktuālām tēmām, lai pilnveidotu viņu profesionālo kompetenci. Rezultātā paaugstinot privāto mežu apsaimniekošanas kvalitāti un efektivitāti. Jēkabpilī būs iespēja uzzināt par meža konsultāciju pakalpojumu centra aktualitāti,
resursiem, atbalsta iespējām un to saņemšanas nosacījumiem, kā arī citu noderīgu informāciju. Dalība seminārā iepriekš jāpiesaka zvanot uz tālruņa numuru 20054054. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. Barkavā norisinājās suņu sacensības, kurās Jēkabpils kinoloģijas klubu Lūšu ķepas pārstāvēja 4 dalībnieki ar saviem četrkājainajiem draugiem. Jēkabpils komandai starti bija veiksmīgi un mājās izdevās pārvest 3 kausus un 4 godalgas. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. Pulksten 17. Jēkabpils tautasnamā rakstnieks Andris Grīnbergs prezentēs savu jaunāko grāmatu Viens mazs punktiņš kartē, kura veltīta Prižu avēnijai. Grāmata ir augstā dziesma visiem mazajiem punktiņiem, kas turas un attīstās un kopā veido Latviju. 17. maijā 18. Kruspils kultūras centrā būs bērnu dziesmu ansambļa Dziesmiņa koncerts. 18. maijā no 10:00 līdz 22:00 Kruspils pilī būs muzeju diena un muzeju nakts ar devīzi no 10:00 līdz 22:00. Apmeklētājus sagaida mistērijas pils pagrabā, mākslas izstāde, erudīcijas uzdevumi un vēsturisko Jēkabpils kino hroniku demonstrācija. 18. maijā 11:00 Gārsenes tautasnamā norisināsies ģimeņu diena, kuras laikā varēs tikties ar mazo raganiņu, kā arī izmēģināt savus spēkus šķēršļu joslā. Būs piepūšamās atrakcijas un veiklības spēles. 18. maijā 14:00 Lonis tautasnamā norisināsies pasākums Ģimene vērtība, kurā piedalīsies bērnu vokālais ansamblis Kamenīte un sieviešu vokālais ansamblis Rites balsis. 18. maijā 14:00 Sēlpils tautasnamā deju kolektīvs Omes un Kungs ielūdz ikvienu kopā svinēt radošā darba 20 gadus. Koncertu papildinās Jēkabpils pilsētas un novada Baldonis, Jaunkalsnavas un Mālpils deju kolektīvi. 18. un 19. maijā Zasas Muižas parkā jau 40. reizi satiksies bērnu un jauniešu folkloras kopas no visas Latvijas, lai kopā svinētu pulkā Eimu pulkā Teku. Svētkus atklās 18. maijā 17:00, bet svētku noslēguma koncerts paredzēts 19. maijā 14:00. Programmā būs svētku gājiens, interaktīvas darbnīcas, muzicēšana, rotaļas un priekšnesumi. Ar visām aktivitātēm var iepazīties portālā jkp.lv. 18. maijā 18:00 Biržu tautasnamā būs Biržu tautasnama senioru deju kolektīva Neķer krenķi deju 5-gadas koncerts, kurā piedalīsies kolektīvi no Jēkabpils, Viļāniem, Atašienes, Zīlāniem, Mētrienas un Biržiem. 18. maijā 19:00 Raiņa muzejā Tadinavā muzeju nakts laikā būs ekskursijas muzeja ekspozīcijā, kā arī nakts orientēšanās spēle. 18. maijā 19:00 Viesītes muzejā Sēlija apmeklētājiem būs atvērta muzeja nodaļa Paula Stradiņa skola un Mazā Bānīša parks. Būs iespēja doties nakts pārgājienā pa Brīvības ielu un Mīlestības taku. Pārgājiena sākums 22:00 no Paula Stradiņa skolas Peldu ielā 2. 19. maijā 14:00 Asaras Muižas parkā varēs svinēt vasaras svētkus, kuru laikā paredzēts atklāt izstāžu zāli un Intas Jakovļevas gleznu izstādi. Par muzikālo noformējumu rūpēsies metāla pūšam instrumentu ansamblis ar svētku koncertu. 19. maijā 10:00 no Trepes stacijas varēs doties izpētes pārgājienā. Maršruts plānots aptuveni 24 km garumā un tā galamērķis ir Kūkas. Pārgājiens lielākoties vedīs pa nelieliem lauku ceļiem, kas mīsies ar meža ceļiem. Pieteikšanās līdz 17. maijam. Vairāk informācijas un saiti atrodama portālā jakabpils.sc.lv. No 20. līdz 24. maijam Salas bibliotēkā aplūkojama izstāde Jauno grāmatu nedēļa, kuras laikā būs iespēja apskatīt un izvēlēties jaunās grāmatas, aicināti gan lielie, gan mazie lasītāji. 21. maijā 18:00 Jēkabpils tautasnamā Ogres novada domas priekšsēdētājs Egils Helmanis aicina uz tikšanos, lai kopīgi noskatītos filmu Kopā ar Ukrainu. Filma veidota, izmantojot Egīla Helmaņa un viņa komandas uzņemtos video materiālus, kas tapuši esot Ukrainā, sarunājoties ar karavīriem, vietējo pašvaldību vadītājiem un citiem karadarbībā iesaistītajiem.
Pata e-veikals. Kokmateriāla iegādes nākamais līmenis. Tagad viss ir viena klikšķa attālumā. Visas specifikācijas, salīdzinājumi, aprēķini vienkopus. Pasūtījumi ātri un ērti. Vēl papildu priekšrocības. Protams, saņem ekskluzīvas atlaides un izcils piedāvājumus www.patatimber.lv. Tiec pie vajadzīgajiem kokmateriāliem par īpašajām atlaidēm nekavējoties.